Čau, tauta! Nu ko, paturpināsim Berlīnas pastaigu. Ir, ka mums ir Berlīner pilsner. Jā. Kas izvilkās to arīņa? Viens saka, bet es mājās ar nazi taisu vaļā. Nu, ir divi veidi attaisot vaļā. Nu, vienkārši šitās te. Oj, nesanāca. O, nizē sanāca. Bet tas nav tik forši. Jā, tomēr labāk ir vai nu šitas vecais, vai nu tas pukšīts. Tā kā, nu ko, pilsnes jau tāds visvienkāršākais alus. Tā, 5 grādi, jā, Berlīnē taisīts. Nu, prasts. Vienkārši, kā jau pilsnes. Še, kaut kā tā. Tā kā ēdīsim. Pjurē. Kas te vēl mums ir garšīgs? O, Vai tad tiešām par... Tāds ļoti prasts, jā. Nu, un vistiņu. Uz karstā krāsnīgā. Nu, šitās tāds... Nu, vienkārši šaus. Es varētu teikt tāds ikdienas...